Un tad ejam pie mūsu sesijas par galveno, kas jāzina ikvienam iedzīvotājam par eiro otrās runātājas. Un tā ir Baiba Felsberga no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pensiju metodiskās daļas par tēmu, kas notiks ar pensijām un pabalstiem. Tad lūdzu Baiba pastāstīt. Labdien, cienījamie klausītāji un skatītāji. Šodien es jums pastāstīšu nedaudz par to, kas būs ar pensijām no 2014. Gada 1. Janvāra sakarā ar eiro ieviešanu Latvijā. Un tātad lielu daļu Latvijas iedzīvotāju, kas saņem pensijas un pabalstus, šis jautājums varētu interesēt, kā tad būs ar šiem aģentūras sniegtajiem pakalpojumiem. Tātad, nu, visvienkāršākā atbilde ir tāda, ka visi pabalsti un pensijas no 14. Gada 1. Janvāra tiks izmaksāt eiro. Un tātad visi esošie šo pakalpojumu saņēmēji decembrī šos savus pakalpojumus saņems latos, bet jau janvāra mēnesī šie pakalpojumi gan bankas, gan pasta norēķina sistēmas kontos būs pieejami eiro, un cilvēki viņus varēs saņemt tādā pašā veidā, kā viņi darīja to līdz šim. Un otra iespēja, kas ir attiecībā uz pensijas saņēmējiem, jo mums ir liela kategorija arī cilvēki, kuri ir izvēlējušās pensijas saņemt ar piegādi dzīvesvietā, tātad viņiem skaidrā naudā Latvijas pass piegādās šo pensiju eiro tāpat, kā piegādāja līdz šim latos. Tātad, kas notiks ar šīm pensijām? Tātad šīs pensijas un pabalsti tiks konvertēti no latiem uz eiro pēc noteiktā konvertācijas kursa. Tātad 1 eiro būs vienāds ar 0,702804 lati. Ja? Un tātad, lai cilvēks varbūt jau iepriekš varētu aprēķināt, kāda viņam varētu būt šī summa eiro, tātad šī pensija ir jādala ar 0,702804. Tātad, saistībā ar šām pārmaiņām valūtā, tātad aģentūra veiks šo konvertācijas procesu decembra beigās, lai janvārī šīs summas izmaksāja varētu tikt nodrošinātas. Un tātad viss šis process notiks automātiski. Cilvēkiem pašiem nav jāvēršās aģentūrā ar pieprasījumiem. Jā, tātad to veiks aģentūra pati ar saviem resursiem un savas iniciatīvas. Un esošajiem pakalpojumu saņēmējiem gan pensiju, gan pabalstu netiks izsūtīt jauni lēmumi ar pensijas vai pabalstu summu eiro, bet nu, lietās un aģentūrā glabājusies visi šie agrākie lēmumi, kas bija latos, bet visa informācija, visās informācijas sistēmās būs tālāk eiro. Tāpat janvārī cilvēkiem nemainīsies pensiju pabalstu izmaksas datumi, tie paliks līdzšinējie un varēs pensiju saņemt tajā pašā laikā kā parasti. Ja būs tādas situācijas cilvēkiem, kad jāizmaksā pensija vai pabalsts ir par pagājušo laiku, teiksim par decembri, jo piemēram pensija par decembri nav saņemta, ja, bet viņu izmaksā tikai janvārī, tad šo summu izmaksās jau eiro. Tāpat arī ir virkne pabalstus, kuras izmaksā par pagājušo mēnesi, tātad par decembri pabalstu izmaksās janvārī. Un tas notiks eiro. Tātad, ja cilvēks bieži interesē tāds jautājums, kā tad tagad saistībā ar eiro varbūt mana pensija vai pabalsts palielināsies vai varbūt samazināsies, kā tas viss notiks, jo līdz šim ir ļoti daudz pakalpojumu, kas ir noteikti nu, tādā konstantā apmērā, bez santīmiem, kā piemēru šeit varētu minēt. Nu, tādu populāru pabalstu kā ģimenes valsts pabalstu, kas līdz šim bija 8 lati, ja, un ir vēl pašlaik. Tātad no 1. Janvāra šī summa tiks konvertēta pēc noteiktā kursa, un summa būs 11,38 €. Tāpat līdzīgi ir arī bērnu kopšanas pabalsts konstanta summa, ko izmaksā 100 lati atsevišķām kategorijām. Un tātad šī summa būs 142,29 €.
Nu, arī te varu pieminēt pašu mazāko minimālo vecuma pensiju, jau, kas ir pie neliela stāža cilvēkiem, 49 lati 50 santīmi. Tātad konvertējot, viņi būs 70 eiro 43 santīmi. Un tā būs nu, līdzīgi ar citām summām, kuras arī būs iepriekš bija bez šiem santīmiem, tagad būs ar centiem. Nu, tādas izmaiņas ir izdarītas nu, daudzos normatīvos aktos par šo, ja, ieliekot šīs jaunās summas, vienkārši viņas konvertējot, bet viņas nenopaļojot uz augšu vai uz leju. Ja runājam par tālāko, kas notiks janvārī, tātad visas jaunās pensijas un pabalsti, tātad janvārī tiks piešķirti jau eiro, un visi aprēķini tiks veikti jau eiro. Tā skaitā ļoti nu, pensijas sevišķi, bet arī atsevišķi pabalsti, piemēram, bezdarbinieku pabalsts, tiek veikts arī nu, par periodiem par pagājušo laiku, teiksim, par periodu, par iepriekšējo gadu, par daudziem gadiem, piemēram, pensijai no 96. Gada janvāri, cilvēkiem uzkrāt šīs sociālas apdrošināšanas iemaksas un pensiju kapitāls, no kura tālāk ir atkarīgs šīs pensijas apmērs. Visa šī informācija par sociālas apdrošināšanas iemaksām, par uzkrāto pensijas kapitālu, ko izmanto pensijas aprēķinā, tiks pārvērsta eiro, un tātad aprēķinos tiks izmantot šīs eiro summas. Un tātad tiem cilvēkiem, kuriem piešķirs pensijas sākot no janvāra, arī šie lēmumi par pensiju piešķiršanu, par piešķirtajām summām, par tām summām, kas ņemts vērā, piemēram, vidējās algas aprēķina un kapitāla aprēķina, būs norādīti eiro. Tāpat aģentūrā arī būs visa šī informācija, kas ir bijusi par pagājušo laiku, par piešķirtajiem pakalpojumiem, būs pieejama eiro. Šī informācija būs pieejama informācijas sistēmās un cilvēkiem, ja cilvēki vērsiesies pie aģentūras nodaļās, pie darbiniekiem, lai saņemtu kaut kādas izziņas par pagājušajiem laikiem, tad arī pārsvarā šīs izziņas būs eiro. Nu, atsevišķos gadījumos ir iespējami gadījumi, kad būs arī iespēja saņemt latot, bet tie ir ļoti, ļoti nedaudzi gadījumi. Un šī informācija par piešķirtajiem pakalpojumiem, protams, eiro būs arī nepieciešami tajos gadījumos, ja ir jāveic kaut kādi cita veida pakalpojumi piešķiršanas un jāmaksā starpības par pagājušo laiku līdz 31. decembrim 2013. Gadam. Tātad arī šie visi aprēķini tiks veikti eiro. Tātad, un bez tam, protams, ir arī šobrīd tāda iespēja, kad cilvēki par iegūt informāciju par gan par piešķirtajiem apmēriem, gan par sociālas apdrošināšanas iemaksām portālā www.latvija.lv. Arī šeit šī informācija janvārī būs pieejama jau eiro, un cilvēki varēs iegūt šo informāciju par iemaksām, par pakalpojumiem, par pensiju prognozēm, par visu visiem pakalpojumiem eiro. Tāpat nu, tāda iespēja arī būs šeit valsts sociālās apdrošināšanas nodaļās. Nu, lai nodrošinātu šo visu pārēju, protams, aģentūrā jau visu šo gadu tiek veikts liels darbs, lai varētu visu šo lielo apjomu informāciju pārvest uz eiro un izvērtētu visus riskus un visas problēmas. Tāpat ir jau šobrīd pieņemt un vēl atsevišķi normatīvi akti tiek izskatīti, kur šī informācija par eiro ir ievietota.
Bez tam, protams, visu aktuālo informāciju, kas arī būs saistībā ar eiro un vispār par aģentūras aktualitātēm, ir pieejama Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras mājaslapā, tātad adrese www.vsaa.lv. Tātad tur mēs informējam iedzīvotājus par visām aktualitātēm, un ja būs kaut kāda vēl aktuāla informācija, ko varbūt mēs šobrīd varbūt vēl nezinām, bet līdz gada beigām mums viņa būs jāsniedz iedzīvotājiem, mēs, protams, viņu arī sniegsim šajā mājas lapā. Tāpat individuālas konsultācijas arī par eiro jautājumiem var iegūt uzrakstot e-pastu uz šādu adresi konsultacijas@vsaa.lv. Nu, katrā gadījumā arī vienmēr ir iespēja iegūt klātienes konsultāciju, jo mums ir klienta apkalpošanas centri visā Latvijas teritorijā, un cilvēki vienkārši var iegūt konsultāciju par to, kas notiks janvārī ar viņa pensiju vai pabalstu. Bet, kā vēlreiz atgādinu, cilvēkiem pašiem nav jāvēršās aģentūrā, visu šo jautājumu atrisinās un nokārtos tā, lai būtu janvārī visiem pieejams eiro aģentūras darbinieki.